Fragmenti no manas septembra dienas grāmatas kādam projektam. Šis ir laiks, kad lapas maina krāsu un gaisā jūtams vēsums. Tā ir pāreja no vasaras enerģijas uz rudens mieru, vietumu un dziļumu. Man ir daudz lietas, kurām pievēršos tieši rudeņos. Viena no lietām, kuru piekopju rudeņos, es skatos uz sevi ar atvērtu zinātkāru skatienu, bez nosodījuma un kritikas. Tas piederas pie rudens omulīgā siltā noskaņojuma. Tā ir iespēja veidot šo silto, draudzīgo sedziņu savai dvēselei. Šis ir stāsta sākums. Ar ko sākt? Viens no jautājumiem, kuru ir vērts laiku pa laikam pārskatīt, ir, kas es esmu? Atbilde uz šo jautājumu nekad nav galīga. Tā mainās kopā ar mani. Pa lielam mums visiem ir 3 iespējas, kā to izdarīt. Pirmā – rakties, uzzināt, cik tu esi slikts, labot sevi līdz kapa malai, kā brāķi no rūpnīcas, vai skatīties uz savu dzīvi caur nožēlu, kaunu, sāpēm. Otrs variants – redzēt sevi lieliskas lietas, tās attīstīt. Kad tu jūties mierā ar sevi, arī visas ēnas nomierinās, harmonizējas. Arī uz limitiem tad tu skaties ar viedu un draudzīgu skatienu. Trešais variants – nedarīt neko un dzīvot, kā sanāks. To var arī nosaukt par dvēseles stagnācijas posmu, kuru laiku pa laikam visi piedzīvo. Kā tev liekas? Kurā variantā būs vairāk resursu, vairāk prieka dzīvot katru dienu? Dziļi iekšienē es esmu noticējusi otrajam variantam.